Kam ir absurdākās kļūdas? Blūjai vai Pepai Cūkai? Šodien to noskaidrosim. Tagad gan nāk tas. Un, protams, Sāksim ar Blūju. Lai gan Blūja ir ļoti rūpīgi veidots seriāls, arī tajā ir savas mazās animācijas kļūdiņas. Nolādētā kinozāle. Sērijā filmas, kad bandits, Blūja un Bingo pērk popkornu un biļetes, kinozāles siena ir sarkana un ir 2 plakāti, kurus mēs varam skaidri redzēt. Vēlāk, kad viņi iziet pēc vēl popkorna, siena kļūst violeta un plakāti pilnībā mainās. Tātad, vai šī kinozāle dzīvo savu dzīvi un pati sevi pārbūvēja? tu zini, ka labs burvis nekad neatklāj savus noslēpumus. Bet turieties, jo leduskapja detaļas un $4 izkārtne paliek nemainīgas, kas apstiprina, ka tā ir tā pati vieta. Interesanti, ka otrajā ainā leduskapī parādās vēl viena $4 izkārtne, kas iepriekš tur nebija. Atbilde ir vienkārša. Elfī! Rotaļlietas, kas pazūd sērijā Mochileros. Sērijā Mochileros bandits un Čili atceras savu jaunību, kamēr nes Blūju un Bingo. Pie bandita kājām un aiz Čili astes var redzēt dažas rotaļlietas, kas mētājas uz grīdas. Līdz šim viss ir kārtībā. Bet nākamajā ainā rotaļlietas pilnībā pazūd, it kā kāds tās būtu nozadzis. Nu, izskatās, ka kādam ir lipīgas rokas. Mainīgās Bingo un Blūja plankumi. Tajā pašā sērijā ceļotāji ar mugursomām. Kad bandits iziet nopirkt krosānus, Bingo plankumi izskatās normāli. Viens uz galvas un otrs uz muguras, bet kad bandits izvelk savu maku, plankumi saplūst rienā. Nabaga Bingo. Es domāju, ka viņai uznāca reibonis no anēmijas, un tāpēc pat plankumi pārvietojās. Bet tiklīdz kamera attālinās, plankumi atkal atdalās. Turklāt Blūjas muguras plankumi maina savu pozīciju starp ainām, it kā tiem būtu sava dzīve. Spokusols sērijā Zīme. Sērijā Zīme Friskija sadusmojas uz onkuli Ratu un nolēmi atcelt kāzas. Viņa attālinās, lai pabūtu viena, un Čilija kopā ar meitenēm dodas viņu mierināt. Kad kamera attālinās, redzams suls ar sēdošu suni, kurš acīm redzot kaut ko ēd. Pēc brīža, kad kamera atkal attālinās, sols un suns ir pilnībā pazuduši, it kā tas būtu bijis tikai spoku suns. Klejojošais plankums sērijā Trampolins. Sērijā Trampolins Blūjis un Bingo kopā ar banditu spēlējas uz batuta. Vienā brīdī, kad Blūjis lec, plankums, kas parasti ir uz viņas muguras, pēkšņi parādās uz viņas vēdera. It kā plankums būtu izlēmis lēkt kopā ar viņu un pa ceļam pārcēlies uz vēderu. Nabaga Blūjis, viņai jau vajadzīga kārtīga apkope. Lende, kas pazūd sērijā Augļu sikspārnis. Sērijā Augļu sikspārnis Čilijs aptin savu hokeja nūju ar lenti, un ir redzams, ka viņš jau ir aptiņas vairākas reizes. Bet, kad Blūjis ienāk ainā, dzeltenā lente pilnībā pazūd. Tas notiek acu mirklī, kas liek domāt, Čilijs var likt lietām pazust kā ragana. Maģiskā uzkopšana sērijā Pīles kūka. Viens no smieklīgākajiem fona kļūdām parādās Pīles kūkā, kad bandits cep slaveno kūku. Letne aiz viņa ir pilnīgs hauss, pilna ar miltiem, cukuru un bļodām. Pēkšņi pašā ainas vidū viss pats no sevis kļūst tīrs, pats no sevis. Tā it kā tas būtu noticis ar Thanosa pirkstu knipsi. Es neticu, ka šajā mājā ir tik izpalīdzīgs spoks. Vai arī ir? Bet kā ir ar Pepas cūciņas kļūdām? Visi runājam par Blūju, bet arī Pepai cūciņai ir sava tumšā puse, tāpēc ķersimies klāt un izpētīsim to. Tēli, kas slīd. Pēc tam notiek kaut kas vizuāli ļoti nērts. Pepa sāk slīdēt pie Džordža tā, it kā grīda būtu ziepēm noklāta. Un ar to vēl nepietiek. Arī tētis cūciņa un vectētiņš, kas ir noklāts ar ziepēm, slīd, bet jau sēžot krēslos. Viņi nestaigā. Un šeit ir obligāta pauze. Skaties uzmanīgi uz ainu. Ir 2 pasniegtas šķīvji, bet tur neviens nesēž. Kam viņi pasniedz ēdienu? Dārza spokiem? Neviens nezina. Apšaubāmā salāti. Mums tiek pasniegti slavenie salāti, kas gatavoti no tomātiem, salātiem un vectēva gurķa. Un Džordž vienreiz savā dzīvē, viņam ir taisnība. Tie nav salāti. Pusītē pārgriezts tomāts, gurķa gabals un salātu lapa bez mērces nav salāti. Tas ir pierādījums. Tīras skumjas uz šķīvja.
Pazudušais konteiners. Pēkšņi tu pamani kaut ko dīvainu. Tēte Dakša ir pazudusi. Tad loģiskais jautājums ir, kā lai viņš ēd? Un maģiskā kārtā, it kā būtu ragana, Pepa izvelk Dakšiņu no kabatas. It kā viņai kabatā būtu atbloķēts bezgalīgs inventārs. Kļūda, ko gandrīz neviens nepamana. Te būs viens labs. Tomātam ir ēna, bet tā ir virsū, nevis apakšā. Šis tomāts nestāv uz galda. Tas garīgi peld gaisā. Dakša caurdur seju. Citā kadrā Pepa ar Dakšiņu caurdur savu lūpu. Džordža sapuvušais tomāts. Džordž ienīst tomātus. Lieliski! Tad kur ir otrs tomāta gabals, kas bija uz viņa šķīvja? Vai viņš to apēda nepamanot? Vai viņš to paslēpa? Vai tas iztvaikoja kā viss šajā seriālā? Otrādi apgrieztais dinozaurs. Vectētiņš Cūka lūdz Džordžam pagaršot salātus. Tagad salāti ir dinozaurs. Protams, ka jā, bet vectētiņš pagriež dinozauru otrādi attiecībā pret Džordžu. Kāpēc? Lai viņš to apbrīnotu, lai viņu samulsinātu, lai viņu pazemotu? Mainās sērija. Tētis uzliek gleznu. Mēs pārējam uz nākamo sēriju, un tētis Cūciņš lasa avīzi, kurā teksts ir tikai līnijas. Un nākamajā ainā avīze pilnībā pazūd. Viņš to neatstāja nekur. Viņš to nesaloka un nemet prom. Viņš vienkārši aiziet. Nepareizi novietoti instrumenti. Tētis Cūciņš saka, ka viņam vajag mērlenti un zīmuli. Instrumentu kaste ir tieši priekšā dīvānam, ļoti skaidri redzama, neiespējami nepamanīt. Un tomēr viņš izstiepjas uz priekšu, it kā kaste būtu aiz viņa. Vai nu dīvāns pats pārvietojās, vai arī tētis Cūciņš nezina, kurā dimensijā viņš dzīvo. Naglas, kuru skaits mainās. Tagad viņam vajag āmuru. Mēs skatāmies uz sienu, 5 naglas. Kadrs mainās, mēs atkal skatāmies, 4 naglas. Vēl viens kadrs, atkal 5 naglas. Pat inflācija nemainās tik ātri kā naglas šajā mājā. Attēls, kas pazūd. Un te pievērsiet uzmanību. Bilde, kas bija piekārta virs dīvāna pa kreisi, pilnībā pazūd. Tas nekrīt, nesaplīst un nepārvietojas. Tas vienkārši pārstāja eksistēt. Absurdais caurums sienā. Tētis Cūciņš izvelk naglu, un pēkšņi no sienas atdalās kādi 10 ķieģeļi. 10 ar vienu naglu. Tētis Cūciņš izvelk perfekti veidotu bloku, gandrīz kā Lego klucīti, bet uz grīdas ir salauztu ķieģeļu gabaliņi. Tad no kurienes tie radušies? Pilnīgs noslēpums. Un tā vietā, lai izmantotu jau esošo bloku, tētis Cūciņš nolemj atnest kādus 7-18 ķieģeļus, lai gan viņam vajag tikai 10, lai aiztaisītu caurumu. Mēs nezinām, vai tā ir slikta būvniecība, vai vienkārši tētis Cūciņš skolā nav nokārtojis matemātiku. Apmetuma un krāsas fizika. Apmetums sāk maģiski izplatīties pat tajās vietās, kur mēs nekad neredzējām, ka tas būtu noticis. Un vēl sliktāk, izskatās, ka tas izplatās pa grīdu, it kā tas būtu dzīva būtne. Krāsa, interesanti, darbojas pēc parastajiem fizikas likumiem. Brīnumaina tīrīšana un pārstrādāti naglas. Tētis Cūciņš visu iztīra, un māja kļūst nevainojami tīra. Un interesants fakts. Viņš atkal ieliek to pašu naglu, ko bija izņēmis, jo maģiski atkal ir redzami 5 naglas. Māmiņa Cūciņa vienmēr ir gatava. Beidzot parādās māmiņa Cūciņa ar āmuru un naglu rokā. Netālu nav nekādas instrumentu kastes. Secinājums – māmiņa Cūciņa vienmēr ir gatava. Āmurs, nagla un bezgalīga pacietība, lai dzīvotu kopā ar tēti Cūciņu. Tātad, kuram ir visabsurdākās kļūdas? Pepijai Cūciņai ar viņas pilnīgi salauzto realitāti vai Blūjam, kuram plankumi pārvietojas? Atstājiet savu atbildi komentāros.